Tā kā jā, mīļa, man prieks šodien iziet šajā laivā, šajā saulgriežu spēcīgajā laikā, kad zemē iegriežas vairāk gaismas, ir sācies jaunais ūdensvīra laikmets. Tas nozīmē, ka pasaulē valdīs vairs ne nauda, ne kaut kas cits, bet uz pasaules pirmajā vietā būs mīlestība. Un mīlestība pret visu dzīvo, pret sevi, pret citiem cilvēkiem. Un šodien mēs gada beigās gribējām uzdāvināt dāvanas, izlozēt dāvanas tiem cilvēkiem, kas arī kaut ko ir izdarījuši citu cilvēku labā. Ko tad mēs varam izdarīt citu cilvēku labā? Mēs varam principā padalīties ar savu pieredzi, kas mums ir palīdzējusi atrisināt šādas vai tādas veselības problēmas. Ja? Tiklīdz mēs, nu tas ir normāli, man liekas, cilvēkā dabā, ka tiklīdz mēs kaut ko jaunu vai jauku ieraugam vai iepazīstam vai atklājam, mums ir ļoti liela vēlme tajā pašā brīdī padalīties ar to, ar saviem tuvākajiem cilvēkiem. Nu, lūk, bet šodien mūsu viesi būs cilvēki, kas ir padalījušies ar daudziem citiem svešiem cilvēkiem, tādā veidā varbūt pārkāpjot savas bailes, savas šaubas, savus kaut kādus stereotipus, ja? Nu, ko tad es tur tagad stāstīšu par sevi, jo tikai tādā veidā mēs varam palīdzēt citiem, iedvesmot citus, jo šobrīd pasaulē, mēs zinām, ir ļoti maz veselu cilvēku, un daudzi cilvēki mokās ar dažādām problēmām, un ja mēs varam parādīt un atklāt šo savu pieredzi stāstu, tad mēs varam izdarīt ļoti daudz labu lietu. Nu ko, sāksim ar pirmo mūsu viesi, tā ir viena fantastiski vieda un gaiša personība Inese Butkeviča no Itālijas, kas padalīsies ar savu stāstu par savu klientu, kurš ir vienkārši superīgi atjaunojis savu organismu un izskatās pilnīgi cits vīrietis, kā es teicu. Tas ir cits vīrietis, tas tā nevar notikt. Inesīt stāsti. Tā, labdien visiem, labrīt mīļie, mani sauc Inese Butkeviča, es dzīvoju Itālijā, bet esmu no Rīgas. Tālūk, padalīšos ar šo burvīgo rezultātu, ar sava klienta rezultātu, kas atrodas Itālijā, tas ir vīrietis Luka Miele, viņam ir 48 gadi, un šis burvīgais rezultāts tika, teiksim, rekur jūs varat redzēt pirms un pēc. Viņš tika sasniegts pēc divu nedēļu ilgas dziļās attīrīšanās programmas ar Kolovada Plus palīdzību. Tātad, mīļie vīrieši, varbūt es uzrunāšu tieši jūs šoreiz, jo šis te rezultāts tieši ir vīrietis, ja, bet arī varbūt sievietes, kuras var iedvesmot savus vīrus tieši. Ja, un varbūt jūs abi kopā varat iziet šo programmu. Tā kā tas būs vēl jautrāk, vienkāršāk un interesantāk. Un tātad pastāstīšu īsumā par šiem rezultātiem. Ja. Tātad organisms attīrījies no toksīniem, šlakvielām, mūsu paralēlās pasaules un tā tālāk. Pazudus ir smaguma sajūta. Tagad cilvēks jūtās vieglāk. Skaidrs, ka šeit negāja runā tik daudz par tiem kilogramiem kā tādiem, bet tieši par šo vēdriņu. Ja? Un šis vēders, viņš ir nu, neestētisks, ja? Bet runa jau iet arī par veselību tieši. Jo ja tas vēders aug lielāks un lielāks, ja? Tas nozīmē, ka tur iet runa par to, ka mūsu akne netiek galā, mūsu nieres netiek galā, un tur tiek saspiesti visi mūsu iekšējie orgāni. Tātad, jā, tālāk tas ir, protams, estētiskais aspekts, jā, jo šis klients, viņš, teiksim, kad iesāk iet šo programmu, viņš nedomāja tieši par to, jā, bet
Tas jaukais pārsteigums bija tas, ka pēc tam sāka varēja aiztaisīt ciet žaketītes un visus krekliņus un tā tālāk. Un tas ir fantastiski, jā. Nostrādāju organismu biorezonants, protams, kā vienmēr, jo tev vairāk negribas ēst un našķoties un saldumiņus un visādus tur aliņus un vīniņus klāt, jā, pie ēdienu. Un, protams, tas ir iziet no komforta zonas un pārvarēt sevi. Un tas bija viens no tādiem vis tādiem arī interesantiem aspektiem, jā, tieši viņam, jo nevarēja iedomāties, kā var 4 dienas neēst, ja, kaut arī tev nebija tās bada sajūtas, ja, bet kā var neēst, tas ir ārprāts. Un tieši Itālijā, ja, kur mēs baudam šo ēdienu no rīta līdz vakaram, ja, tas ir, nu, tas bija tāds pārsteigums viņam pašam ļoti liels. Tā kā. Un tas, protams, bija arī gara stāvokļa uzlabojums, ja, un ādas uzlabojums. Tā kā es domāju, mīļie vīrieši, ja jūs uzrunājam, mīļās sievas un sievietes, tas ir rezultāts jums visiem. Klausies, Inese, es vēl gribēju, lai tu pasaki, cik viņam ir gadi, jo reāli šobrīd viņš izskatās uz 33. Jā, viņam ir 48 gadi, jā, tā kā, jā, pilnīgi, nu, pilnīgi, tieši tā kā tu saki, cits vīrietis, nu, jā. Un vēl joprojām, un es domāju, ka tas ir tiešām viņam, ka tā būs tāda pareizā veselīgā rutīna divreiz gadā šo programmu iziet. Jā, un super. Bez tādām problēmām. Jā, tā kā. Nu, sveiciens Lūkam no Latvijas un no citām jā. Pasaules valstīm un meitenēm no visas pasaules. Jāpasaka, ka viņš ir tiešām malacis un viņam vajadzētu noteikti jā. Tādā valodā padalīties. Arī. Es domāju, ka viņš varētu, vai ne? Jā, noteikti. Labi, paldies visiem, lai jums visiem forši. Paldies par tavu darbu, jo es atceros, tu varams tam teica, ka diez vai viņš ies to programmu. Jā, nu tā viņš pats arī teica, nu bet nobriest, agri vai vēl, rekā mēs visi kaut kā atnākam līdz kaut kādam punktam, kur mēs darām kaut ko savādāk. Super, paldies tev, mīļš. Atā visiem. Atā. Nu ko, iesim tālāk, tālāk es dodu vārdu. Burvīgai veselības trenerei Vinetai Vanagai no Latvijas un viņa iepazīstinās ar savu fantastisku cilvēku un savu rezultātu. Vinetiņ? Labdien visiem Latvijā un visā pasaulē, tie, kas mūs skatās. Es jau šobrīd ar veselības koncepciju un dabas produktiem esmu saiknē 3. gadu. Un tas, ko es novēroju, kad ļoti daudz jaunu cilvēku cīnās ar tādām problēmām veselības, kas ir veciem cilvēkiem, kas ir mūsdienīgas slimības, kā vegetatīvā distonija, artrīts. Un man vienmēr ir bijis tāds kā pārsteigums, nu no kā tas viss. Jo ārē, paskatoties, visi cilvēki, visi jauni, sveiki, veseli. Bet izrādās ir ļoti daudz lietas, kuras nomāc tos pašus jaunos cilvēkus un viņi ar viņām staigā šīm problēmām. Nu, lūk, un es, jāsaka tā, pirms gada iepazinos ar vienu fantastisku jauku meiteni Kristīni, ar kuru, to viņa noteikti pastāstīs pati, mums sadarbība uzreiz neizdevās, bet nu jau 4 mēnešus Kristīne ir apņēmības pilna un iet šo veselības ceļu un ir sasniegusi jau pirmos uzlabojumus. Tas, kas man patīk Kristīnei, ka viņa izzina. Viņa ne tikai jautā, bet viņa arī cenšas ieklausīties visos ieteikumos, jo saprotiet pašu vegetatīvā distonija, tas nav viegli. Tās ir panikas lēkmes, kuras brīžam var uznāk un ir jāsaprot, kad ar mani viss ir kārtībā. Es atceros tās mūsu vakaru sarunas, kad čatā mēs rakstījām un bija tas jātur tas lauks, tā jātur tā pārliecība, ka tam cilvēkam viss būs labi. Man ir milzīgs prieks par Kristīni, ka viņa ir noticējusi sev, ka viņa šobrīd jau sāk palīdzēt citiem cilvēkiem, ko viņa darījusi ir arī agrāk, bet šobrīd viņa ir citu ceļu. Man gribas teikt, tā viņa ir ļoti drosmīga, jo es zinu, ko tas nozīmē šodien viņai. Runāt publiski. Tādēļ es lūkšu tev, Kristīnīt, pieslēgties un pastāstīt par sevi, par saviem rezultātiem, ko tev ir izdevies izmainīt, sakārtot savā veselībā. Kristīnīt?
slēdzies klāt, lūdzu. Sveiki, sveiki visiem. Mani sauc Kristīna, man ir 33 gadi, esmu no Latvijas. Kas mani atveda uz koraļiem, tas bija izmisums, tā teiksim. Sajūta, ka tu stāvi aizas malā un tev vairs neviens nevar palīdzēt un fiziskais ķermenis sauc pēc palīdzības. Un tu zini, ja tu neko nedarīsi, tad tas var beigties bēdīgi. Jo iepriekš es gāju ceļu, tā teikt, garīgo ceļu, kas arī neapšaubām ir svarīgi, bet tomēr neparvēlt ir fiziskais ķermenis un mūsu garīgais, tāpēc fiziskais ķermenis prasa savu. Problēmas manas lielākās, teiksim, veselības bija artrīts, kas ir konstatēts divus gadus atpakaļ, teiksim tā. Veģetīvā distonija, kas man ir no, teiksim, sestās klases. Un kairinātais urīnpūšļas sindroms, kas ir pamatā veģetīvā distonijā. Tātad veģetīvā distonija pati par sevi cilvēku nogalināt nevar, neko ļaunu nodarīt nevar, bet viņa raisināja tās sekas, kas man ir šobrīd. Bet tātad mani ieguvumi, esot šeit jau 4 mēnešus, ir ticības atgūšana. Es esmu atgūvusi ticību, ka es varēšu dzīvot, jo pirms tam man likās, ka dzīve ir beigusies. Jo artrīts ir tāda slimība, neizārstējama, briesmīga, graujoša. Teikšu godīgi, kad man dienas pagāja sāpēs, nevarēju nomazgāt traukus bez sāpēm, matus, izķemmēt, jo tas laikam ir tas viens no lielākiem ieguvumiem pa šobrīd. Es neizjūtu ikdienā sāpes, kas skar artrītu. Ir ļoti lieli uzlabojumi kairināt urīnpūšļa sindromā, tāpēc, ka ja pirms tam katra mazākā vēja pūsmiņa izraisīja divu nedēļu, varbūt pat mēnešu mocības, tad tagad, ja arī tas ir ļoti, ļoti netraucējoši, tā teikt. To arī pamanā apkārtējie, protams, mans tuvākais cilvēks un ģimene. Viņi saka, ka staro acis, es domāju, visiem koraļu cilvēkiem sāk starot acis, kad viņi sāk lietot šos burvīgos dabas veltas, teiksim tā. Un neapšaubām, ko es vēl gribētu pieminēt, tas ir zināšanas visu mūžu garumā, es domāju, kā mammai, jo zināt, kā izārstēt sevi, savu ģimeni, savu bērnu, tas ir fantastiski. Atbrīvojoties no tās tradicionālās mūsu aptieciņas, tas bija mans, man liekas, viens no sapņiem, jo man likās, nu šausmas stāv tā aptieciņa un visa tā ķīmija, kas tur ir. Un manai meitiņai ir 5 gadi, un viņa šobrīd ir uzsākusi bērnudārza gaitas, un viņa slimo mazāk nekā tad, kad viņa bērnudārzā negāja. Tā kā tas arī ir fantastiski. Varbūt ātri pastāstīšu par ātru rezultātu, kas bija jau otrajā dienā. Tas bija, kad es uzsāku attīrīšanos ļoti vieglu, bet tas rezultāts bija jau otrajā dienā. Es nemaz neliku varbūt to kā vienu no problēmām, bet arī vēdera problēmas priekš manis bija 10 gadu garumā. Es nezināju, kā ir kaut ko apēst, pēc tam nejusties slikti. Vēders ir uzpūties un no visas no tā izrietošās sekas. Tātad lietojot tikai vienu dienu, vienu manu mīļo produktiņu melno riekstu, jau otrajā dienā es sajūtu vienkārši, es tam neticēju, jo man likās, tas nevar būt, bet tas var būt. Un pagāja 3 dienas, es jau jutos kā cits cilvēks, un tad man gribējās no laimes
raudāt par to, ka var justies savādāk. Tev var, tu vari apēst, tu vari īstenībā ēst visu, nevis ievērot smagas diētas, mēģināt sevi attīrīt, un tas nedod nekādas rezultātus. Ļoti liels paldies tev, Vinetiņa, tāpēc, ka tu biji ar mani kopā tad, kad man neticēja neviens. Un to vakaru, es domāju, tu atceries. Tāpēc liels, liels paldies tev par motivēšanu, par atbalstīšanu, un tu esi zelts. Jā. Un uz beigām, es domāju, visiem es gribu novēlēt, noticiet sev, noticiet to, ka jebkura problēma ir atrisināma, vai cik tu smagi justos, tad izeja ir vienmēr. To es gribu visiem novēlēt. Paldies, mīļo. Paldies. Paldies tev. Jā, man liekas, tev kurš veselības treneris mums pateiks, ja, ka šādu mirkļu dēļ ir vērts censties, pat ja dažreiz liekas, neviens tevi nedzird un nevienam nevajag, ja, kaut kādā brīdī, tad, kad tu dzirdi tādus stāstus, tad tu saproti, kad ir bijis visu to grūtību vērts šis te viens mirklis, kad tev pasaka paldies un izstāsta to savu stāstu cilvēks. Paldies, Kristīna! Tas bija vienkārši ļoti iedvesmojoši, ļoti saviļņojoši. Paldies tev par to, ka tu piekriti piedalīties. Nu ko, iesim tālāk, un trešais mūsu rezultāts ir veselības trenere Aira Gala. Mums ir atnesusi šo ziņu, un tas ir Ainas Savčenko rezultāts. Jurīt, uzliec lūdzu bildi. Meitenei ir ļoti smagas veselības problēmas, bet vienā brīdī no visām zāļu lietošanas, no dažādām toksiskām vielām, jo ir diezgan tāds kaitīgs darbs, viss ķermenis Ainai bija izmeties ar šādām te lielām niezošām un ļoti sāpīgām herpes pumpām. Tie, kam ir bijusi herpe uz ādas kaut kur uz ķermeņa, viņi sapratīs, ka tas ir vienkārši ļoti, ļoti mokošas sāpes tās ir. Ja viņas vēl niez un sāp vienlaicīgi. Tas ir briesmīgs stāsts. Un ar kaut kādiem mainīgiem panākumiem tas ir ticis ik pa laiciņam apārstēts, bet šobrīd, principā, 3 nedēļu laikā sākot lietot koraļu produktus, ko man lūdza pateikt, vislabāk uz šo problēmu nostrādājas Silvermax un Coral Mine. Tātad tika lietoti tikai divi šie produkti, ja, tikai divi šie produkti tika lietoti un jau 11 dienu laikā, ja, tātad tas viss Ainai tika atrisināts. Šobrīd Aina ir apņēmības pilna un turpina attīrošus jau dziļākas un nopietnākas programmas. Un sūta mums visiem sveicienus. Tā kā mīļš, paldies Ainai, paldies arī Aijai par šo fantastisko rezultātu. Jā. Nu ko, un tagad es aicināšu ēterā arī burvīgu dāmu, veselības treneri no Anglijas, Gintu Bondari, ar vienu vienkārši neticamu rezultātu. Tas stāsts, tad, kad es viņu dzirdēju, es biju vienkārši šokā. Pirmkārt no tā, ka var būt tik slikti cilvēkam un ka principā viņam atsakās palīdzēt un būtībā šo diagnozi neārstē medicīnā, ja? Bet klausamies šo stāstu. Un jūs sapratīsiet, kas ir noticis ar šo cilvēku. Ginta, vārds tev. Nu, labdien, mani sauc Ginta Bondari. Es dzīvoju Anglijā, bet nu, man joprojām ir saikne ar Latviju. Un multiplā skleroze, tā ir diagnoze, kas var ieviest bezcerību. Jo īpaši cilvēkam, kurš jau 5 gadus guļ uz gultas, paralizēts.
un, jo mūsdienu medicīna nepiedāvā risinājumu. Tomēr organismu sārminot, skalojot un attīrot ar dabas vielām, ar dabas vielu ekstraktiem, viņš atgūst spēju pašsakārtoties. Un smoidras gadījums pierāda, ka nav tādu neizārstējamu slimību, ir tikai neizārstējami slimnieki. Jo katrā no mums ir vēlēšanās dzīvot, un to šo vēlēšanos neviens nevar apslāpēt. Nu, smoidra ir tāda ļoti dzīvīgs cilvēks, un tāpēc droši vien arī viņai ir tie panākumi ir tik nu, pārsteidzoši. Jo koraļu produktus viņi lieto 3-4 mēnešus apmēram tā, un nu, viņi ir spējīga pēc 5 gadu gulēšanas piecelties, izkāpt no gultas, stāvēt pati, patstāvīgi uz savām kājām. Un kā viņa teica arī, es jau sāku uz sev gatavot, viņa sāk sajust savu ķermeni. Un, bet šis nav nu, tāds brīnums stāsts vai kaut kādu brīnumu zālīšu piedāvājums. Tas ir viņas ikdienas darbs. Jo, kā es zinu, smuidra tam papildus tam, ka viņa dzer ūdeni, skalo un bet šīs attīrošās programmas viņa arī katru dienu vingro. Vai ne? Smuidra. Tagad smuidrai vārds. Nu, redziet, kā saraudinājāt, jo man pašā sākumā, tā nav godīgi, man sauc smuidra, man ir 45 gadi. Sen... Smuidriņa varbūt var bišķiņ skaļāk, nu, ja tu var pienākt mazliet, tad jā. Tādi, jā. Jā, būs labāk tagad. Tātad mani sauc Smuidra, man ir 45 gadi. Un sencentālā pagātnē ar manīm sākās neizprotams un neizskaidrojams lietas veselības ziņā. Un pēc meitas piedzimšanas man nu, viedzās ar to, ka es arī nevarēju paiet vairs. Un tad man atklāja un uzstādīja diagnozi, izkaisītā skleroze. Tad, protams, manī slimnīcā skaloja plazmu, zāles sadeva. Kaut kur, protams, neatceros jau vairāk kādas, tas bija tik sen. 25 gads ir pagājis jau. Un tad man vairāk netraucēja šī vaina. Jo man jau neizstāstīja, neapskaidroja, kas tas ir, ja, cik nopietni tas ir. Ja. Nu, vienkārši iedeva bukletus un eju uz mājām un lasu. Un tā man tas netraucēja gadiem, varētu teikt, kādi nu, 10 ja, gadi netraucēja tas. Bet es gāju apzināti, sustājos uzskaitē, vecnogrāvī. Tur es gāju. Atskaitījos un gāju zāles, lai es mēnās. Pati nezināju, kāpēc priekškām. Nu, lūk, un tad sākās pasliktināties veselība. Sākās nogurums, nespēks, galvas sāpes. Un, nu, galvas sāpes tas man pavada visu laiku. Ikdiena, tā mana ikdiena, un bez pretsāpju līdzakļiem tas nav vienkārši iespējams, jo es mainīgiem teicu, vai jūs man galvu nogriežiet vienkārši, noskrūvējiet, vai nu, es nevaru to izturēt vienkārši. Un es atvainojos, man griezās galva, es dzīvoju kā miglā, es nezinu, kā to savādāk izskaidrot. Un tad slagā nesapratu, kur zeme, kur debes, ja, visai iet kopā, visu laiku dzīvo tādā ārprātā. Man dubultojās redze. Tas, protams, uznāk pa laikam uzgāja, un tad tas viss attiek atpakaļ ar laiku. Protams, tā zāļu iedarbības, vairākas terapijas kursus izgājas ar dažādiem medikamentiem.
Jā. Tas rezultāts jau bija, teiksim, nu, īslaicīgs, jā, un viss jau atgriezās atkal pacās sliedēs. Bet, ko nu mēs, es varu stāstīt to, kas man bija ļoti daudz, nepietiks laika un cilvēkiem, un jums apniks. Labāk, es gribu labāk stāstīt, kas man ir tagad, kādi man ir uzlabojumi par to vairāk. Es mudriņu, varbūt izstāsti, tā kā tā, kad tu atnāci, tad tu biji uz gultas? Jā, jā. Nu, saku, visi tie nāca un mainījās un gāja visādas problēmas, jā. Un, nu, līdz beigās es jau vienkārši nestaigāju vairāk. Es paliku uz gultas vienkārši. Un cik gadus tu nestaigāji? Nu, 5. Un kas ir tagad? Nu, tagad. Tagad, vai, tagad, enerģija nāk ārā pausīm, bet, nu, līdz ko es sāku lietot, es esmu paklausīgs cilvēks, ko man liek tā es daru, bet, nu, spurājien es gan esmu, jā, gintai tā višķiņ paveicies vai nepaveicies šajā ziņā ar mani, sāku lietot, sāku zert ūdeni pirmām kārtām, jā, un sāku attīri, sāku detoks lietot. Tad man, mans pirmais rezultāts, otrā dienā, man pirms tam neizgāja vēders, nu, protams, man ir maskustīgā dzīvesveide, ja? Kas tur var būt savādāk, būl un ēd, ja, viss. Man otrā dienā izgāja vēders. Tas priekš manī bija šoks vienkārši. Un es, tas ir pats pirmais un vissvarīgākais, un priekš manis viss būtiskākais mans rezultāts. Kad man vēders izgāja. Tas bija tik brīnišķīgi un laba sajūta. Tad es lietoju detoksu. Tad es sāku zarnu traktu tīrīt. Un uz to, kad sāku šo programmu, es jūtu kājas, sāku just kājas. Un domāju, rītā man jāmēģina piecelties. Ko es izdarīju? Es piecēlos, es varēju nostāvēt. Es nevaru iedomāties, tas priekš manis bija, es stāvēju un pat nelīgojos, kas man bija arī priekš manis nostāvēt. Jā, šajā vienā pauzā bija ļoti problemātiski. Es nostāvēju un sāku raudāt. Zvanīju uzreiz Gintai, nepaskatījos, cik ir pulkstens, pēc tam tikai apdomājos ārprāts, cik ir starpība mums ir, jā. Bija ļoti agres no rīta. Es viņai uzrakstīju īziņu, domāju, kad man vajag šausmīgi parunāt ar tevi. Jo es domāju, kam tad, kam, ja ne viņai pirmai, jo es viņu uzskatu par savu sargeņģeli, kam ne pirmam es to izstāstīšu, tik svarīgu lietu. Un tā mēs pasazvanījāmies, pēc tam tā es viņai stāstu, tās izjūtas, mēs abas divas runājām un viens. Es savā galā, viņa savā garā, mēs izraudājāmies un izstāstīju šo lietu. Un tas bija mans otrais, tāds, nu, būtiskākais, ja? Un šajā programmas laikā es arī, man atkāpās galvas sāpes. Vienkārši man nesāpēja vairāk galva, man nevajadzēja lietot zāles, jo man tās šis galvas sāpes bija, katru dienu, katru stundu, katru minūti, ja? Un tas arī no manis atkāpās. Vēl joprojām es nelietoju, patreiz vispār nekādus medikamentus, absolūti, pilnīgi. Jo man tas nav nepieciešami, man tas nav vajadzīgs. Protams, kuņģa problēmas, ja? Visu tā rezultātā, visu šo gadu laikā kādi medikamenti, kādus medikamentus neesmu uzņēmusi, tas atstāja iespēju manu kuņģi, protams. Ja? Arī tagad vēl, ja, gadās šādas sāpes, ja, dedzināšana, bet es zinu, kas ir jādara. Ūdenīts un kā minus 500, mans mīļākais, tā ir man lielākā mīlestība, jo no paša sākuma, un viss atiet un viss nokārtojās. Tas ir vienkārši.
Nu, tad es vēl izgāju kolovadu, ja, dzīvo tīrīšanos, un esmu vēl nokritusies svarā pie visa klāt, ja, mana pašapziņa jau vairāk ir cēlusies. Nu, ne tikai ar liekiem kilogramiem, bet gredzenu arī esmu pazaudējis. Nu, tas ir. Labi. Cik kilogrami tev ir nost? Es nezinu, jo es nevarēju tā nosvērties, man nebija iespēja, bet es vecās džinsās tieku iekšā, kas bija pirms. Un tagad tu tā esi sev ēst? Jā. Jā. Un Dievs, tas ir fantastiski. Jā. Un ne tikai to vien es daru, vingroju. Nu, kā nu sanāk tas tā, ja? Bet daru. Es to varu. Jo tas man agrāk, es daudzas lietas, ko es biju liekta darīt, ja, ko nebija man paspēkām, es daudzas lietas tagad daru, kas priekš citiem ir elementāras, ja, bet priekš manīm tas ir ļoti daudz, ja es paru tagad, ja es varu paspert 3 soļus, priekš manīm tas ir nenormāli fantastisks vienkārši priekš manis pārsteigums. Paldies tev, mīļā, jo es zinu, cik tas ir grūti dalīties, jo, bet tu taču zini, ka ja tu nedalīsies, tu nepalīdzēsi daudziem citiem cilvēkiem pareizi. Jo netic cilvēki, jo cilvēki netic, it īpaši tiem, kam ir šīta problēma, viņi netic, ka izkaisīto sklerozi, ka kaut kas vispār viņam vispār var palīdzēt pareizi. Paldies tev, īstenībā, paldies tev. Kļūst ir drosmīgi, vienkārši. Nu, tagad tev ir jākļūst arī citiem par Sora Sargeņģeli. Tu taču to saproti pareizi ar savu stāstu. Nu, kas jādara, tas jādara. Paldies tev, Lielis. Es reāli tu runāju, man pilnīgi visu laiku skudriņas skrienu. Es neatceros, kas man tagad jāstāsta tālāk. Paldies tev, lai tev laba veselība un lai tev visfuršākie uzlabojumi. Un tad, kad mūs tur visus laidīs vienu pie otra, tad jau mēs noteikti satiksimies. Jā, paldies. Nu, ko iesim tālāk? Un nākošais mūsu rezultāts ir puisim Gvido Ošiņam. Tas ir pusaudzis, burvīgs pusaudzis, kuru bija nomocījušas sādas problēmas. Un šobrīd viņa mamma Evita Ošiņa padalīsies ar šo te fantastisko rezultātu, kas bija īstenībā sasniegts ļoti īstā laikā. Un es, kad ieraudzīju tās bildes vakardien, es vispār domāju, ak, Dievs, ko tikai tu piekristu pastāstīt. Evita, lūdzu, padalies. Tā, nu sveiki visiem. Dzird mani labi, ja? Īsumā ļoti īsi par sevi. Man ir 43 gadi. Vienu brīdi mēs padzīvojām Anglijā, un es to pieminu tāpēc, ka ar to es gribu uzsākt, kā tas ceļš vispār līdz uztura bagātinātājiem man ir aizgājis. Ar diētām jaunībā ņēmos jau sen, viena par otru gudrāka, līdz tam, ka sāk asins jau gāsties pa degunu no vitamīnu trūkuma, sāk ēst normāli, viss atkal pārgāja, visā bija jābūt tievām, kā jau. Un tā, bet līdz tādam nopietnākam līmenim man aizveda, kad Anglijā es saslimu ar vēzi, ar vairogdziedzera vēzi, un tad es, man bija iespēja satikt tādu ķīniešu medicīnas kompāniju, un no Ukrainas, tā kā Koraļiem ir Olga Butakova, tāds spēcīgs cilvēks, tad tur bija atkal cits no Ukrainas, kas veica diagnostikas un kas ar zinātniekiem tikās arī tur igadēju un tā tālāk. Bet lieta bija tāda, ka man veica pirmo operāciju, man izgrieza to vairogdziedzera pusi, kurā atklāja, es nezinu, kurā stadijā tas bija, bet bumbuls bija jau diezgan paliels, viņš gan vairāk uz āru bija vērst, nevis uz iekšu. Simptomus es nejūtu pilnīgi nekādus, vienkārši nogurums. Nu, tāds diezgan pastiprināts. Nu, vod dienas laikā uznāk miegs, tad es ar bērniem biju pa māju.
pirms skolas iešanas pakaļ es aizgāju pagulēt un domāju, nu viena kafija, otra kafija, lai būtu bišķiņ tāds frišāks garstāvoklis, bet nu kurš tev iedomāties, ka tāpēc vēzis? Līdz brīdim, kad es aizgāju pie ārsta, kaut kā spoglītī vienkārši to bumbulu pamanīju, aizgāju pie ārsta, un man saka, jā, ka būs jāveic sonogrāfa izmeklēšana un tā tālāk. Ar vienvārdu sakot, viss ļoti īsā laikā aizgāja līdz operācijai, biopsija apstiprinās, ka tas ir vēzis un tā, bet tajā laikā bija atbraucis no Ukrainas šis profesors. Un es tagad, nu, es vienkārši, nu, kā man saka tā, ja ir vienā pusē bijis tas bumbuls, otra puse ir jāgriež ārā automātiski, ja tas ir vēzis, tad vēzis. Es domāju, bet man taču, kas būs tālāk, kas, nu kāda vispār būs nākotne, kur ir garantija, ka nekas slikts nebūs, jo parasti jau, kas sākās visādas ķīmijas, tad sākās problēmas tikai sākās. Un, nu, un satikos ar šo profesoru, viņš saka, jūsu stāvoklis nav tik slikts, lai gulto zem naža, jo operāciju var veikt jebkurā laikā, bet orgānu atpakaļ neviens vairs neieliks. Nu, runa gāja par to otru pusi, ja, kas tā kā bija uz jautājumu. Viņš saka, dariet visu, neveiciet šo operāciju, bet dariet visu. Un izslēdza man no uztura pilnīgi visu, ko es biju ēdusi līdz šim. Es nesapratu, ko lai es vispār ēdu. Nu, man sarakstīja, protams, tur visādu, nu kā jau uz attīrīšanas pamata, bet es domāju, vai tad es no tā vispār varu dzīvot, kur tad mani kartupeļi un kā jau vispārējais. Un ar vienvārdu sakot pie šī slēdziena, kad medicīna mums nepalīdzēs, nonāca arī vīrs, jo viņš man brauca līdzi pie tā profesora un klausījās, ko viņš saka. Un pats pārsteidzošākais bija tas, kad mēs, nu vārdu sakot, es atteicos no tās otras operācijas. Man tika uztura bagātinātāja programma ļoti spēcīga un uztura maiņa, nu kā jau, protams, ka tādās nopietnās situācijās. Un es aizbraucu uz veselības centru 4 no Anglijas pārbaudīties, un man viss bija kārtībā. Man nebija nevienas šūnas, un es domāju, paldies Dievam, ka es neļāvu tā vienkārši sevi griezt, lai pēc tam dzīvot uz mākslīgiem hormoniem, jo ja vairogu dziedzies pilnībā ir izņemts, tā tad sekas ir attiecīgi, tu esi atkarīgs no aptiekas, visu atlikušo mūžu. Un tas bija tas pavērsiens, kad es sapratu, ka nu, mēs no dabas esam aizgājuši par tālu vienkārši. Un ar mūsdienu dzīvesveidu tas, nu, tas ir likumsakarīgas sekas. Ja vienkārši uz ko, nu kuram tas krīt, nemainot neko. Un tad arī tur es braucu uz lekcijām, bet diemžēl viss beidzās ar to, ka par cik Ukrainā sākās karš. Tad šim profesoram tika liektas vīzas doties uz Angliju, jo tur bija vajadzīgi mediķi, bija vajadzīga palīdzība, nu kaut kas līdzīgs kā Baltkrievijā bija, tā, režīms savs. Bet atgriežoties Latvijā, es sapratu, meklēju visādus ceļus, ka man ir vajadzīga šī drošība, es sapratu, ka tas nebūs ārsta kabinets, jo, diemžēl, tad, kad es jautāju tam ārstējošam ārstam, ko tam man darīt, kā man dzīvot tālāk, lai man neatgrieztos vairāk, nu, jebkāda cita problēma. Viņš saka, neko. Un tajā brīdī es sapratu, viņš saka, bet mēs jau nevaram garantēt, ka vēzis neparādīsies kaut kur citur. Un es sapratu, ka patiesībā viss jau ir tikai un vienīgi mūsu rokās. Mēs esam tikai pacienti. Mēs esam, kā teikt, ejam pa konvejeru. Šodien mani griež rītā citu, parīt citu. Kā mums dzīvot, tas mums jādomā pašiem. Un tajā pašā laikā mēs jau šeit iedzīvojāmies, bērni auga, bet es, nu, pati pa sevi turpināju rūpēties, protams, tālāk. Viss ir kārtībā, mums piedzima meitiņa, kura tagad te ņemās aiz durvīm, bet, nu, ir otra problēma pusaudžu tāds,
kā lai pasaka, nu tāda nenopietna mazliet attieksme pret uzturu varbūt. Nu es tagad padzeršu kolu, nu es tagad padzeršu fantu, ja, un sāku novērot, ka gvidim sāka parādīties, nu mazās klasītais tas nebija, Anglijā tas vēl nebija, tas bija kaut kur no... Nu, pusauģu pubertātes vecums, jā, viņam sāka parādīties diezgan tādas izteiktas pinnas ar laiku, arvien vairāk, arvien vairāk, nu, es no sākama to norakstīju uz pubertāti, kā jau tas lielākoties notiek, un, bet viņam sāka parādīties tādi sarkani pleķi, apdegunu, principā tie pleķi bija tādi, ka viņi tādi nedaudz sulojoši un arī uz pieras vietām, nu tā kā uz vaigiem arī nedaudz bija. Un ar laiku pievienojās vēl šī ādas lobīšanās, ko es beigās atklāju vēlāk, ka tā ir psoriāze. Es biju pati pie dermatologa pa savām lietām un parādīju dēla bildes, ne šitās, bet vienas citas arī, kuru āda jau lobijās. Nu, viņi saka, ka katram trešām Latvijas iedzīvotājiem ir šī problēma. Biodermā nopērkat šampūnu, viņš ir padārgs 10 eiro, bet, nu, principā tas bija arī viss. Nu, man bija skaidrs, ka tas gluži risinājums nebūs. Un tad beigās saņēmos, es sapratu, nu, mēs nevaram visu laiku spaidīt pumpas un smērēt smēres. Nu, tas tā nenotiek. Un Smart Life informācijas jau sekoju diezgan ilgi. Vinetas lekcijas es biju redzējis jau diezgan sen, bet vēl nebiju tā pieslēgusies informācijas vācu dažādu no viskaut kurienes, bet vēl tā nebiju pieslēgusies. Nu, tad es nodomāju, vajadzētu pamēģināt, jo mani tomēr uzrunāja šīs pretparazītu programmas, kas nav daudz kur citur, ar ko būtu tā kā jāsāk mums suns mājās, kaķis bija agrāk mājās, mazā dzīvo, protams, pa grīdu un suns pa grīdu un dažreiz abēd vienu cepumu. Un tad es sapratu, ka mums ir jāsāk ar šo attīrīšanas soli vispirms. Un tikai tad mēs varam kaut ko tālāk. Un tad es gvidim iegādājos, principā koreļos es esmu ļoti mazu laiku, reģistrējos es no oktobra sākumā, novembra beigās, ne, vai kad, nu var sakot, pasūtīju gvidim konsultēties ar Vinetu, pasūtīju melno riekstu. Viņš ir izdzērs melno riekstu, papaju un ķiploku. Tagad ir beidzies melnais rieksts. Mēs vēl tā kā paturpināsim, bet pievienojās tagad jau skudru koku miza. Vispārējais paliek pa vecam. Nu, un ūdens, protams. Un tagad, mans pārsteigums bija tāds, ka, es zinu, ka nedrīkst, bet kad es redzu tās strutainās pumpas, protams, ka es pielienu un izspiežu tās pumpas. Man bija tāds no avonu pasūtīts tāds metāla virķīts speciāls pinnēm. Un es vienu rītu, viņam tāda gluda seja, man vairs tur nav ko darīt, man vairs nav ko darīt. Viņam nerodas vairs nevienas, viņam vēl ir palikušas, kā teikt, tādas nelielas reitiņas, kur tās trakākās pumpas ir bijušas, bet seja ir tāda, un vispatīkamākais, ka mēs aizējam pie frizieras, un parasti bija tā, kad mēs centāmies tās blauznes izķemēt, maksimāli izmazgāt galvu, lai var aiziet pie cilvēka safrizēties, viņa saka, tur ir tāds uzlabojums, matainā daļa, es jau neiedomājos, ka tās zviņas ir ar iekšā matos, es domāju tikai pie pierītes. Viņa saka, viņam tik tīra āda, ka uzreiz to var pamanīt, un principā mums ir tikai 3 nedēļas, tas vēl tikai pats sākums ir. Tas vēl tikai, mums vēl liels darbs ir priekšā, protams, bet tas ir tikai sākums. Un paldies, mīļā Evitiņa, paldies. Es domāju, visi tie, kam ir ādas problēmas, ļoti novērtēs šo informāciju. Es domāju, ka jums vēl
arī ceļš uz to apgaismošanu citu cilvēku, jo tik tiešām arī šo problēmu, arī psoriāzi neārstē un daudz uzskata, ka tā ir, ar to ir jāsadzīvo, ar to ir jāsamierinās, bet tā nav. Paldies, Evita. Nu, ko, iesim tālāk. Juris Sarjaga, aicinu Juris Sarjagu ar savu burvīgo rezultātu. Ar, kopā ar Andu Ļoļāni, kur es arī pirmo reizi šodien ieraudzīju, par ko man ir liels prieks. Juri, tev vārds. Jā, labdien. Andas stāsts, kad es uzzināju pa viņa stāstu, savā ziņā atgādināja man pašu stāstu, jā, bērnības sakāmam un mani, jā, veselību. Un tā, jo Anda, tāpat kā daudz cilvēki, ir izgājusi daudzām dzīves grūtībām cauri. Kā jau daudz citi cilvēki, kuri meklē atbildes uz saviem neatbildētajiem jautājumiem. Bet, kā zināms, kas meklē, tas atrod. Un tieši tāpat notika ar Andu. Ka galu galā meklējumi vainagojās ar panākumiem un visums jau savēdīs kopā mūsu visus. Tad lai ar savu dzīves stāstu un brīnišķīgajiem rezultātiem pastāsta pati Anda, vārds Andai. Jā, labdien visiem! Man prieks būt jūs jaukajā pulciņā un justies tik pieņemtai, kā šķiet, ka nekur citur. Mans stāsts ir par manu dēlu, un tāpēc īpaši gribu uzrunāt bērnu vecākus, nepadoties, un jā, varbūt arī tad, kad liekas bezcerīgi, tomēr meklēt izeju, un vienu no tām es ar pilnu atbildību var teikt, ka viena no tām ir korāla produkti. Puikam tagad jau ir 12, tūlīt vecgada dienā paliks 12, bet tad, kad bija 3,5 gadi, pēkšņi ne no šā, ne no tā, puika, kurš bija ļoti, ļoti ātrs kā raķetīte, kļo nestaigājuši. Tas ir pietiekam garšs stāsts un varbūt, kad tīri emocionāli pat grūti atgriezties visā tajā, kas ir bijis, bet ir bijis gan ratiņkrēslu posms, gan divu operāciju laiks un kruķu laiks un meklējot dažādas iespējas, puiku kājām tika diagnoze tur bija pertes, un skaitās šobaldiem, protams, šī diagnoze. Bet tas ir par to, kāpēc meklēju vēl un vēl, ir, ka parastajā medicīnā vienmēr skatās, diemžēl, tikai uz šo diagnozi. Bet tas, kas notiek ar cilvēku kopumā, to, ka uz cilvēku kopeslumā, neviens neskatās. Un tāpēc, izejot dažādus ceļus, meklēju kaut kādu sistēmu. Vienu no tām atradu skenerterapijā, bet sapratu, ka ar to vēl ir par maz, jo puikam sākās, teikšu tā, tāda kārtīga baiļu, trauksmju dzīve. Un tas nav, tā nav runa par to, ka cilvēks kādreiz baidās, ja ir kaut kas tiešām satraucošs, bet tās bailes bija arī tad, ja bija kāds patīkams notikums priekšā. Tās bailes bija saistītas ar tāds neadekvātas, tur nebija nekad pat pamatojumi. Plus sākās lēkmes naktī. Lēkmes, kuras puika, paldies Dievam, nekad neatcerējās no rīta, bet priekš manis tā bija 8 gadu garumā
nu, tāda mokoša dzīves posms, teiksim tā. Un ar katru gadu sapratu, ka man ir vien grūtāk palīdzēt bērnam. Un katra mamma, protams, zina, ko tas nozīmē, kad bērnam ir grūti, nevis tikai tev. Nu, lūk, un mana māsa jau man bija minējusi par koraļu produktiem, bet tā kā jūs minējus, bija ļoti daudz lietas jau iepazinusi. Tad man šķiet, nu jā, nu, protams, jā, dabīgi, ļoti labi. Bet tikai vēlāk sāku pētīt, un tad, kad redzēju, ka šeit ir tiešām sistēma, šeit ir tiešām tas, šī veselības koncepcija, kas ir pamatu pamatos, kas skatās uz cilvēku veselumā, kas sāk ar tīrīšanu, šūnu barošanu. Tieši tas bija tas, kas man visvairāk uzrunāja. Un es nolēmu spērt šo soli un mēģināt. Un nu, es pat vairs neatceros, tas bija, man liekas, vasaras laiks. Jā, jāpiemin tas, ka situācija jau bija tik tālu nonākusi, kad bērns apmeklē arī psihiatru. Es jau biju pārgājusi, lai cik jūs pati pretojos, bet uz tādu preprātu kā Nofenu, kas, ko parasti bērniem iesaka. Nu, neredzēju vairs citu risinājumu un tiešām cerēju uz koralu. Un tagad man zinās, sapratīs, ja kura mamma, kas ir tikai mazo, teiksim, zīdaiņu laika periodu, katru nakti cēlusies, bet man tātad tie bija visi. 8 gadi, un nav šīs lēkmes, sākot puisim lietot koraļu produktus, nav vairs trauksme, ir dzīves prieks, nav vairs, iedomājieties, ka jums bērns pasaka, es vairs negribu dzīvot, es esmu nogurs, bet tas ir tikai bērns, un ir apakaļ mans dēls, un es atvairojos. Paldies. Paldies par šo iespēju. Paldies par šo koraļu klubu. Paldies. Paldies tev, Anda, par drosmi. Paldies, ka mēs satikāmies un lai top gaismu arī citās mājās. Nu ko, Dace Vītoliņa, došu vārdu tev, tev arī ir fantastiski stāsti. Šodien viens no tiem, Dacīte, lūdzu. Sveicināti! Dzirdat, ja? Labdien visiem! Mani sauc Dace Vītoliņa un klausoties šodien stāstos, tiešām asaras ir acīs un es tiešām ļoti lepojos ar tiem cilvēkiem, kas ir tik drosmīgi un dalās šajās savās sajūtās un savos pārdzīvojumos. Un es šodien pārstāvu klientu, kura nebija tik drosmīga, bet viņa ir ļoti brīnišķīga sieviete. Trīju bērnu māmiņa, 40 gadus jauna, tiešām vienkārši nu, ļoti, ļoti brīnišķīga sieviete. Un viņa vērsās pie manis ar jautājumu, kā varētu atrisināt pretmenstruālo sindromu. Tātad PMS sievietes visa zina, kas tas tāds ir. Un starp citu, PMS sindroms ir ļoti izplatīts, un tas ietekmē 3 no 4 sievietēm. Un PMS simptomi parasti sāk parādīties 1 vai 2 nedēļas pirms mēnešreizēm, vai beidzoties, nu, vai beidzas, un vai arī sākoties mēnešreizēm.
Un šī ir manas klientes atsauksme, kur es jums vēlos tā kā nocitēt, jo tiešām šī ir ļoti brīnišķīga atsauksme. Un viņa raksta, kad viņa ir jauniņā un vēlās pastāstīt savu stāstu. Lai saprastu, iesākumā principā viņa bija cilvēks ar ļoti lielu skepsi pret šo te mūsu uztura bagātinātājiem, jo viņa bija sevi uzticējusi pilnībā tradicionālai medicīnai, bet pienāca diena, kad tradicionālās zāles un terapijas viņai nespēja nekādīgi palīdzēt. Un tas ilga 10 garus gadus. Un tātad šai sievietei katru mēnesi viena nedēļa no dzīves bija pilnībā izsvītrota. Kā viņa pati saka, viņai nebija spēka pilnīgi nekam. Ja? Visas darbības bija jādara ar milzīgu piepūli. Pēdējos gadus viņa šajā nedēļā pat negāja uz darbu. Viņa visu dzīvi bija pakārtojusi tam, lai šo nedēļu kaut kādā veidā vispār varētu pārciest. Ja? Un viņai pat vīrs bija sarēķinājis, ka šī te viena nedēļa mēnesī tie ir gadā veseli 3 mēneši. Iedomājieties, gadā 3 mēneši cilvēks, nu viņš neko nevar darīt tā, kā viņš ir ieradis to darīt. Viņa neko nevarēja plānot un, kā viņa pati saka, tas pamatīgi iedrigāja viņas dzīves kvalitāti. Un viņa bija izmēģinājusi tiešām, nu visu, gan hormonālās tabletes, gan hormonālo terapiju, gan jogu, gan meditāciju, nu visu, un viņai pilnīgi nekas nepalīdzēja. Un kā viņa pati saka, pēdējais salmiņš bija Koreļu klub šie te produkti, un viņa iepriekš nekad nebija, nu, neko zinājusi par tiem, un viņa tiešām tiem pieķērās tikai tāpēc, kad viņa sajuta un redzēja savas draudzenes efektu, cik viņas draudzene ir lietojot, viņas draudzene ir arī mana klienta, un viņa bija lietojusi šos produktus, un viņa kādu ļoti ilgu laiku nebija viņa redzējusi, un viņa saka, kad es redzēju, ka viņai tūska ir pazudusi, un cik viņa ir dzīvespriecīga un jauka, ja, tad viņa tā kā arī iedrošinājās un uzrunāja mani, un mēs tā tad kopā gājām šo ceļu, un, protams, kad es viņai teicu, lai viņa tā kā apņemās ar lielu pacietību, jo iespējams, ka tas nebūs uzreiz, jā, un viņa saka, cik liels bija viņas pārsteigums, ka pirmajā mēnesī viņa jau bija cits cilvēks. Viņa bija sākos lietot Detox Plus programmu, un viņa saka, es savā murgu nedēļā strādāju. Viņa man zvana un saka, Dace, pēc kalendāra būtībā bija jābūt manai murgu nedēļai, bet es strādāju un priecājos par dzīvi. Es funkcionēju, es dzīvoju. Protams, ka nedaudz velk vēdera, viņa saka, bet tas ir sīkums uz visa šī fona, jo 10 gadus viņa mocījās no mēnesi uz mēnesi. Un viņa ļoti saka lielu paldies Koreļu klub par to, kad no murga ir izvilkusi mentore Dace Vītoliņa, tātad es, un arī neatkarīgā uztura tā kā konsultante Vineta Medaņecka, tā kā tev arī ir milzīgs paldies no manas klientes. Un es visus aicinu tiešām padomāt par to, ka, lai mēs visi atgriežamies pie šīm dabas vielām, pie dabīgiem produktiem, un esam visi veseli. Paldies! Paldies, Dacīte! Paldies! Tu esi uzdāvinājusi cilvēkam 3 nedēļas gadā. Trīs mēnešus dzīves! 3 mēnešus! Jā, un es arī zinu, ka ārstējošais ārsts, neirologs, jā, šai sievietei uzzinot, ka viņa beidzot ir pēc ilgiem gadiem atrisinājusi problēmu, arī ir jau pateikusi, ka viņa grib un jau ārsts sāk dzert produktus. Tā ir taisnība? Jā. Super.
Nu, neko. Paldies liels. Paldies tev par tavu darbu. Paldies arī tavai meitenei mīļajai, kas dalījās ar savu rezultātu slēgtajās grupās. Jā, atklāti cilvēks vēl nav gatavs padalīties, bet arī tas jau dod daudziem cilvēkiem cerības, jo šīta problēma ir daudzām sievietēm. Paldies, Dacīti. Nu, ko, tagad mēs pieslēgsimies daļai Vācijai. Mums būs divas meitenes, viena Latvijā, viena Vācijā. Rolanda Gasjūna, lūdzu, veselības trenere no Bauskas, fantastiska arī sieviete, dāma, burvīga trenere, fitnesa trenere. Tā kā Rolanda, lūdzu. Jā, sveiki visiem. Tātad mani sauc Rolanda Gasjūna, esmu no Latvijas, no Bauskas. Un šodien gribu iepazīstināt visus ar savas māsas, madaras rezultātu. Un kāpēc man tas likās svarīgi, kad vajag padalīties, jo es aizvien vairāk arī pati saskaros gan paziņu lokā, gan dažādos stāstiņos par cik šobrīd es arī pati esmu bērniņu gaidībās un dažādos briesmu stāstos par pēcdzemdību posmu un jā, par tām lietām, kuras kā lai saka, mums saka, ka tas ir pašsaprotami, ka tas tā vienkārši ir un kad ar to ir jāsadzīvo. Bet te ir viens lielisks pierādījums tam, kad nu, ar to nav jāsadzīvo un ka tas nav pašsaprotami un kad jā, ar to visu var tikt ļoti smuki galā. Tā kā jā, došu vārdus vai māsai mātarai no Vācijas, lai viņi pastāsta savu pieredzi tieši par pēcdzemdību posmu, gan savu rezultātu, gan arī mazuļu rezultātu. Jā, tā tad var dzirdēt? Jā. Jā, mani sauc Madara, man ir 22 gadi, esmu no Vācijas, un jā, mana pieredze vairāk ar koraļiem ir saistīta tieši pēcdzemdību periods un arī dēliņa rezultāts, kas ir, jā, un ko es gribēju piebilst, ir, nu, tādus īstus rezultātus es redzēju un arī sapratu tikai tad, kad nu, jau biju beigusi kursu un vairs neko īsti nelietoju, jā. Un tad tu redzi to lielo atšķirību, kā ir, kā tu lieto un kā ir, ka tu vairs nelieto. Un jā, nu sākuši ar to, kad pieņemsim Matija, man, kamēr es dzēru šo atjaunojušo programmu, man nebija nekādas problēmas. Man bija ļoti skaista sejas āda, man ļoti stipri nagi palika, kas man bija liela problēma tieši grūtniecības laikā. Jā, mati nekrita, arī man bija tomēr, nu, šūbumi un tādas lietas, un es gribētu teikt, ka dzīšanas process bija ļoti pātrināts. Pēc kādām divām ar pusnedēļām man viss bija sadzīs un ļoti, ļoti, tā kā nekas nebūtu bijis. Un, bet vislielākais, kas man tāds, nu, jaunums sliktā ziņā bija tieši pēcdzemdību depresija, kas ir, manuprāt, ļoti liela problēma un par to arī daudz nerunā. Un īsti informāciju to arī tā nevar atrast. Un es varu teikt, man pēcdzemdību depresija bija diezgan smagā stāvoklī. Un jā, bet, nu, var teikt, ka ar Grifonijas palīdzību esmu ļoti, ļoti labi tikus galā tā, kad, nu jau kādus 3 mēnešus es nelietoju, nu, Grifoni, un man ir viss kārtībā. Man nav ne tāda kā vajadzība atkal lietot šo te Grifoni tieši pret šo te depresiju. Un, jā, es varētu teikt, ka es atkal esmu tāda, nu, dzīvespriecīga. Nu,
jā, es esmu tā kā, es atgriezusies. Tad, tas tā kā par mani vairāk. Un dēliņam mums bija pirmos 4 mēnešus. Bija ļoti grūti, bija vienmēr vēdera problēmas. Un tā, kad nu, nebija vēderizējis, bija ļoti smagi arī izvadīt gāzes un krampi vēderā. Un mēs nomaņojām 2 ārstus līdz šim. Es īsti nezinu, kas bija. Un jā, viens teica, ka tā ir tā kā gospiena nepanesība. Viens teica, kazas piena nepanesība. Tad atkal sojas piena nepanesība. Nu tā, jo mēs izmēģinām visu. Un ne visu, līdz brīdim, ka man mēs izmēģinām koraļus. Un tagad jau ir mēnesis. Deliņš var normāli nokārtoties. Viņam nav nekāda krampi, gāzes. Viss ir, nu, manuprāt, tā, kā tam vajadzētu būt. Jo ārsts mums vienmēr teica, nu, tas ir sākumā, tas ir normāli. 3 mēneši kolikas un nu, tā kā tos 3 mēnešus, tā kā viss bija, nu, labi uz kolikām. Bet, nu, īsti, ka tu mēģini visu, nekas nepalīdz un arī, nu, nevar tev tādu konkrētu iemeslu pateikt, jo tās 3 mēneši jau ir pagājuši un nekas nav mainījies. Un, jā, tad mēs sākām lietot, es viņam pie katras vienu maltītes liku superfloru vienu kapsulu izbērtā veidā. Un 2 dienā magniju, 1/4 daļu no rīta un vakarā. Un rezultāti ir tādi, jā, tas tāds vairāk mans stāsts ar koraļu pieredzi. Super, paldies tev. Tu kā iedvesmotāja, ja visām māmiņām malacis tu esi. Un forši, ka mazais vairs neraud, jo, manuprāt, tas ir tik briesmīgi, ja tu nezini, kā palīdzēt viņam, ne, ka tu esi jau izmēģinās visu. Un, manuprāt, tiešām tas nav normāli, ka mazajiem ir jāmokās, ja, jo, ja viņam sāp, tā, tad tur kaut kas tomēr nav kārtībā, ja. Un pēc šitā es visu spriežot, ja, vajadzēja vienkārši tikai mikrofloriņu sakārtot un mazliet iedot vienu minerālu un viss, kas īstenībā ir. Ļoti, ļoti normāla palīdzība ar dabas vielām. Super! Paldies tev, Miļā, lai tev aug foršs mazais, vesels, un tu būsi viena fantastiski gudra mamma, kura mācēs mazajam palīdzēt un palīdzēt visai ģimenei, iespējams visai Vācijai un vēl vairāk. Jā, paldies jums tāms. Nu ko, mums ir pēdējā trenere, kas šodien mums dalīsies ar 2 rezultātiem, tā ir Signija Lapsa, arī ļoti gaiša meitene, ar kuru man ir prieks būt pazīstamai. Signija, lūdzu. Sveiki visiem! Es esmu Signija Lapsa, tātad no Latvijas, un šodien es padalīšos ar Santa Šteinas rezultātu, un 2. rezultātu dalīsies tātad Ilva Daidere, bet viņa ir ar mums kopā, tā kā viņa par sevi pastāstīs pati. Es pastāstīšu par Santa Šteinu. Santa tātad ir cilvēks, ko es pazīstu patiesībā jau no bērnības, bet pēdējos 10 gadus mēs nebijām tikušās. Satikāmies pavisam nejauši uz ielas, un Santa bija tajā laikā, viņas dzīvē bija notikušas ļoti, ļoti lielas pārmaiņas, jo pēdējie 3 gadi Santas dzīvē bija vissmagākie, jo neilgā laika posmā viņa atvadījās no abiem vecākiem. Un šis bija posms, kas Santai lika padomāt par veselības tēmu. Santa ir cilvēks, kas pievienojās koraļu klubam ne tādēļ, ka viņai būtu kādas veselības problēmas. Viņa pievienojās dēļ šiem te jautājumiem, kāpēc cilvēks vienu dienu šeit viņš ir, un nākamajā dienā viņa vairs nav, kāpēc tas notiek tik pēkšņi.
Viņa vēlējās izprast šo te visu, kā tas notiek, kas notiek ar mūsu organismu. Viņa bija jau redzējusi to, kad es dalos Facebookā šo te informāciju, tas viņa jau bija uzrunājis iepriekš, bet, diemžēl, viņa ar mani nebija sakontaktējusies ātrāk, bet šī te nejaušā tikšanās uz ielas bija šis te pēdējais punkts, kad viņa saprata, ka jāsāk darīt kaut kas lietas labā arī savas veselības labā. Un no tā brīža mēs sākām strādāt, mēs darbojāmies pēc koncepcijas. Sākumā Santa nejuta nekādus būtiskus uzlabojumus, jo viņai vienkārši nebija ar ko salīdzināt patiesībā, jo viņai jutās diezgan labi, protams, nervu sistēma bija ļoti iedragāta dēļ šiem te notikumiem, bet vispārējais fiziski viņa jutās diezgan labi. Sākumā, protams, mēs sakārtojām nervu sistēmu, un tad jau mēs darbojāmies pēc koncepcijas. Nonācām arī līdz šai te programmai Kolavada Plus, un šīs te programmas laikā, protams, es Santai biju padalījusies ar dažādiem stāstiem, arī ar savu pieredzi, arī ar citu klientu pieredzi, kā nu mums katram iet šīs te programmas laikā, jo šī programma, es neteiktu, kad ir viegla. Protams, tie, kas jau to dara vairāk kārtīgi, tiem tas vairs nesagādā problēmas, bet Santai arī šī te pirmā reize nesagādāja absolūti nekādas problēmas. Vienīgais otrajā dienā bija šīs te galvas sāpes, kas pārgāja jau dienas laikā, un nākamais posmiņš kolavadas laikā bija otrā bada diena, kas bija visgrūtākā, bet arī to viņa pārvarēja un drosmīgi izturēja šo te programmu, un tad, kad mēs tolaik strādājām vienā darba vietā, un tad, kad es ieraudzīju viņu pēc šīs te programmas iziešanas, tas, kā staroja viņas āda, tas, kā staroja viņa pati, tas man bija sajūta, ka viņa pacēlusies pāris metrus uz zemes. Šis cilvēks vienkārši lidoja no šīta starojuma. Pati viņa ir ļoti, ļoti pārsteigta par to, kas notika, protams, kā jau arī viņa savā atsauksmē rakstīja, kad joprojām izmetas pa kādai pumpai, ar to mēs šobrīd arī vēl strādājam un cīnāmies, bet patiesībā tikai sākot kustināt šo te ķermeni, šis ķermenis beidzot sāka reaģēt un parādīt, ka tomēr ir kaut kādas problēmas. Tikai vienkārši tās problēmas vēl nav tik lielas, lai viņas jau būtu parādījušās pirms šī te visa kursa uzsākšanas. Bet tad, kad šis te ķermenis ir iekustināts, tad tās problēmas visas smukināk uz āru, un šobrīd mēs ejam šo te veselības ceļu. Un man ir patiesi prieks, ka Santa uzdrošinājās padalīties ar šo te rezultātu, jo mēs dzirdam, ka šie te stāsti, ar ko mēs dalāmies, ir ļoti, ļoti tādi spēcīgi, bet manuprāt ir jārunā par šo te profilaksi, lai mēs nenonāktu līdz šīm te diagnozēm, ar kurām es arī esmu pats saskārusies. Kristīnas stāsts man ļoti uzrunāja, jo manuprāt mēs esam ļoti, ļoti līdzīgas, jo visas šīs te problēmas, ko Kristīna nosauca, tās problēmas skāra arī mani pašu. Arī es esmu veiksmīgi atrisinājusi šīs te problēmas, tā kā Kristīna turies un viss būs labi. Varbūt Signī nosauc skaļu, lai izskan, jo ja tev būs tas gabaliņš, lai ir jā. Tātad mana problēma bija artrīts, veģetatīvā distonija, un klausoties Kristīnas stāstā par šo te kairināto urīnpūša sindromu, arī šis te bija mans. Tā kā pilnīgi šis te mans un Kristīnas stāsts ir tā kā viens pret viens. Tikai es ar šo te diagnozi artrīti saskāros jau 18 gadu vecumā. Bet nu, viss ir veiksmīgi uzveikts, un es arī pats strādāju šobrīd vēl pie savas veselības uzlabošanas, lai šī te veselība būtu ar vien labāka. Tā kā mīļie domājam par profilaksi, neiedzīvojamies diagnozēs, un tad dzīve būs skaista. Tagad došu vārdu Ilvai, jo arī Ilva ir mana kliente, un man ir patiesi prieks, ka arī Ilva ir atradusi šo te dabas ceļu, un tad jau tālāk viņa pastāstīs jums pati savu stāstu. Tā kā paldies par uzmanību. Jā, nu sveicināti visiem. Mani sauc Ilva Daidere. Esmu no Anglijas, lai gan, protams, ar Latviju man saiknina nav zudusi. Man dzīvo pa Jaungulbenes pusi, pati cēlusies, vecāki, nu, jāsaka, vairs mamma, māsa palikusi. Man pašai ir 49 gadi,
Un, protams, šajā laikā mēs visi saskaramies, sievietes pārsvarā saskaramies ar pēc šīm problēmām, kas sākas, kad jau sākas menopauze. Un arī pirms tam, protams, man bija problēmas, kur jau arī skanēja šeit runa par to, par tieši par pašu menstruālo ciklu, kad es jāsaka no kaut kādiem vismaz 30 gadiem, vismaz esmu to nedēļu arī jāsaka cīnījusies, mocījusies ar sāpīgām mēnešreizēm. Tā nedēļa tiešām ir vienmēr pavadīta tikai un vienīgi uz atsāpinošiem medikamentiem visu dienu. Un līdz vēl plus sākās patreiz šī menopauzes laiks, klāt vēl nāk karstuma viļņi, tad augsts, tad karsts, nevar saprast, kas īsti notiek ar mani. Un jāsaka, gadu kādu atpakaļ es iepazinos ar Signijos arī ļoti, ļoti sen jau labu laiku zinu, viņi no mazotnes. Vienkārši tā sanāca, kad sanāca mums saruna ar viņu, un kaut kā iesākām runāt, ko mēs varētu tādu palietot, kā gribās tomēr kaut ko sevi attīrīt. Un bija jau pirms tam, es biju dzirdējusi ļoti labu laiku atpakaļ dzirdējusi tieši pa koraļu ūdeni. Ir bijis populārs, jāsaka, nu, vairāk kā 10 gadus atpakaļ tiku dzirdējusi. Bet tajā laikā kaut kā man neuzrunāja, tas likās, nu kas tur liels, nu, ūdens. Bet šoreiz kaut kā nu tieši laikam pienācis tas laiks, tā apziņa, kad liekas, nu, tomēr jāpamēģina, jāpaskatās, kā tas viss notiek. Dzirdēts arī, kad cilvēki tomēr lieto. Un tā mēs sākām ar Signiju, ar attīrīšanos, ar detoksu, protams, ar ūdeni, plus klāto visādi minerāli. Un nonācām arī līdz šim fitomiks sievietēm, līdz kapsuliņām. Un jāsaka, es jutos tik atviegloti, kad es varēju iztikt bez pretsāpju tabletēm. Man tā nedēļa kaut kā, nu jā, drusku valku vēdera lejas daļu, bet es jūtos kolosāli, man nav jāmokās no rīta vai visa nakts daļa, kad es cēlos augšai pa 2-3 stundām un dzēru tās tabletes atsāpinošās, kad es varu mierīgi gulēt nakti. Un plus vēl mani nemoka šie karstuma viļņi. Es tiešām esmu ļoti, ļoti apmierināta, ka es esmu iepazinusies ar koraļu produktiem. Ir ļoti liela pateicība Signijai par to, kā mēs meklējam šos visus ceļus, tā kā jāsaka. Un vēl, protams, es esmu priecīga, ka es esmu palīdzējis saviem draugiem šeit. Ukraiņu sievieti bija problēmas ar vēnām kājās, kur sākas nieze, sasārtums, kaut kas līdzīgs jau mums gāja uz trofiskām čūlām, kad būtu vēries vaļā. Un es viņai vienkārši iesākumā arī uzdāvināju, lai pamēģina cilvēks detoks attīrošo programmu, plus ūdeni. Un man bija liels pārsteigums, ka viņa jau pēc 3 dienām man tūlīt deva ziņu, kad viņai ir pazuduši šie simptomi nieze, apsārtums, tūska uz kājas. Viņa bija ļoti priecīga, pateicīga man par to, ka es viņus iepazīcināju ar šiem produktiem. Tāds lūk ir mans stāsts. Liels paldies jums! Paldies, Ilva! Mums arī īstenībā ir liela pateicība jums, ka jūs piekritāt padalīties. Jūs darat arī, dodat tālāk. Paldies visiem veselības treneriem, kas šodien piedalījās, kas strādā cilvēkiem, kas nes tās zināšanas tālāk. Paldies visiem. Uzrakstiet kaut ko jauku, dalieties ar šo tiešraidī, pieminiet komentāros visus cilvēkus, kam jums liekas, ja mēs varētu palīdzēt.
Un lai jums jauki šie svētki, lai jums ir burvīgs šis jaunais ūdens vīra laikmets. Paldies visiem, kas dalās, kas var vaļā savas sirdis, jo tikai tā mēs varam palīdzēt visai pasaulē kļūt labākai, gaišākai, veselākai, skaistākai, jo veseli cilvēki veido veselīgu vibrāciju un šo te mūsu veselīgi domājošu sabiedrību, jo tas cilvēks, kurš mokās sāpēs un guļ, diez vai viņš kaut ko vēl citu dzīvē grib, kā tikai gulēt, ja, vai dažs labs, nu, atstāt šo pasauli. Tā kā neatstāsim priekšlaicīgi šo pasauli, dāvāsim viens otram skaistus un burvīgus mirkļus. Paldies visiem treneriem, jūs tiešām esat eņģeļi.